Mana vislielākā kļūme, es nolaidu kāju līdz tādam kliņcim, kad dabūju ņemt viņu nost. Var praktiski teikt, nelaikā griezos pie ārstiem. Būtu griezies 2-3 mēneši agrāk, tā būtu bišķi savādāk. Sākumā mēģināju pats mājās ārstēt, bet tā jau bija pa vēlu. Ja tev būtu kāja, tad viss būtu labi, ja? Tā būtu labi, tad man nevajadzētu, ne šits transports, ne man tie kruķi vajadzētu it neko, tad es varētu iet, kaut ko darīt, darbu meklēt un staigāt. Tagad sēd tik mājās caur internetu kaut ko meklēt, tas neko nedod. Kāda nokļūt bērnā? Mammai tur sākās visādas problēmas un sāka aizrauties ar alkoholu. Un tā arī drusku pamet mūs novārtā. Un tad mēs ar viņu māsu no sākuma bijām tādā kā audžu ģimenē, man liekas, tā viņas arī dēvē audžu ģimenes. Tad mēs, kā lai saka, iepatikāmies. Un tā arī mūs paņēma. Mēs ar to draudzeni, kura dzīvoja arī ar tiem vecākiem, mēs mācījāmies vienā klasē, pamatskolā. Un tad mēs jau tur praktiski gan arī katru pēcpusdienu pēc skolām pavadījām un draudzējāmies un spēlējāmies. Un tētis aizgāja dzīvot, māsa palika pie tās ģimenes un es aizgāju pie tēva dzīvot. Un tad tētim arī patika iedzert vairāk, mazāk. Un viņš bija tā kā tajā bāriņties uzraudzībā un vienreiz pieķēra un viss. Tas ir grupas dzīvokļi, 8 gabali viņi tādi. Jā. Kā tev nokļūt? Vai grupas dzīvokļos? Jā. Tur ir jāsūta dokumenti pie sociālā darbinieka, un tad viņi tur sūta uz Rīgas ministru uz izvērtēšanu. Jā. Kā tev sanāca šeit nokļūt? Man sanāca tā, ka man nebija kur dzīvot. Es gāju te pie šitām socenēm, pie mūsu aigas, un tā viņa rakstīja to novērtējumu. Uz ielas es nebiju gluži, man bija deklarācija te patās Ugāles pagastā, bet pat cik pie brāļa nevarēja dzīvot, tad dzīvoju es tā, pa draugiem. Jā, kā tev ar alkoholu? Nav man tādu noslēgšanu. Pīpēšana jā ir, bet dzeršana nav. Agrāk? Arī tādu nebija. Nebija? Nē. Kas tad es tev redzēju no kājas, kā tev gadījies? Precīzāk sakot tā, gangrēna drīzāk var teikt tā. No kā? No pušuma, kad pušums ir, tad tiek kaut kāds netīrums un tā viņš arī rodās. Un to kāju vairāk arī nevarēja glābt. Cik sen tev nav jau? Jā, viņš tagad grasās lekt. Cik sen tev nav kāja? Jau, man liekas, 3 gadi jau ir. Sveiki, Kristīne, mēs esam klāt. Jā, nāk augšā? Ok, sapnācām. Kāda ir diagnoze Elīzai? Elīzai ir Kabukijas sindroms. Viņai atklāja gada vecumā, un tajā iekļauts ir patiesībā ļoti daudz visādas sirds problēmas, sēšanas traucējumi, garīgās attīstības, varbūt sākot no vieglas līdz pat smagām garīgām attīstībām. Elīzai šobrīd ir tā, ka ēšanas traucējumi un attīstības aiztur. Viņai ir 4 gadi, viņas tā attīstība ir tikai 2-gadīgam bērnam. Ir abas terapija, mums ir sensorā istaba, tad mums sīkās motorikas terapijas, ļoti daudz dažādas terapijas mums ir. Fizioterapijas, ergoterapijas. Jā. Kas tātad sensorterapija? Sensorā istaba, kas ir sensorā istaba šeit pat Jumīte ir. Nevar nosēdēt. Jumīti ir izdomājuši, tur ir tāda ūdens gulta, tur ir smilšu, ar smiltiņām karstām var spēlēties. Tāda tā kā bērniem tā kā atpūtas vieta, kur viņi nomierinās. Man liekas, ka jā. Elīze ir priekšlaiks dzimis bērniņš, piedzima 7 mēnešos, un 4. dienā gandrīz nomira. Smuks tornis tēd, jā. 4. dienā gandrīz viņa nomira ar to, ka viņai, tā kā viņa sāka vēmt atpakaļ žulti, tā kā zaļš ēdieniņš sanāca atpakaļ, jā. Un tajā brīdī tur
tad sapratu, ka kaut kas nav riktīgi ar viņu, un visu laiku bija problēmas ar ēšanām līdz 4 mēnešus. Mēs 2 mēnešus slimnīcā nogulējām, tad bija viņai baroja caur zondīti, caur mutīti, un tad visu laiku to 1. gadu reāli pavadījām izmeklējumos, jo viņa neņēmās svarā, visu laiku ārsti rāja, ka nepareizi varbūt tāda, netiek pareizi barots, bet gada vecumā tā kā veica ģenētiskās pārbaudes, un tad arī atklāja, ka viņai ir Kabuki sindroms, kas ir reta slimība. Latvijā ir tikai 3 bērniem tādas reģistrētas. Tās reizes, kad tie vecāki nebija mājās, vai kad tu nezināji, kad viņi būs mājās, vai arī, manuprāt, tā diena, kura bija tā, kad tu saprati, kad viņi nenāks atpakaļ vairāk. Kad viņi nenāks atpakaļ, es domāju, mamma. Kā ir, piemēram, ir tās māmiņu dienas, viss šitas, ko svin, kāds ir, ka tev nav vecāki un tādas dienas tiek svinētas? Kāds tā rēģēja? Tagad jau tā. Bet skolas laikos, protams, bija savādāk. Protams, redz tos bērnus, kad pie viņiem nāk vecāki, kad apmeklē tos pasākumus, bet ar laiku pieredzi. Es nezinu, es saku, es tā sākumā, protams, jau katrs bērns jau pārdzīvo par to, kad citiem ir un tev nav, un ka tu redzi, ka tur, mammas atnāk tur uz visiem tiem pasākumiem, bet tādā ziņā arī tie skolas biedri varbūt tajā laikā nebija tik ļoti, viņi tev nebakstīja ar pirkstu, kad redz, tev nav mammas, tev mamma nenāk, tev mamma nav. Nebija nekāds izsmiešanas nekā tādiem? Pareizē jau bija, bet tā, ka tas būtu kaut kāds ikdienas variants, kad katru dienu kaut kas tāds notiktu, nē. Katru dienu tas nebija jāpiedzīvo. Tā ir kriks, vai ne? Tā kā viņš taisas ciet, tā kriks. Ārpus var dzirdēt to. Mums jau priekšnieks te tas Ugāles pagastu vecis tas solīja, tad to atslēgu vai no čipiem, ka viens cits nebraukā. Bet, man liekas, tas solījums būs vēl 10 gadus priekšgaidams. Te vispār vajadzētu, kur trepas atļaus, uztaisītu pandus, kur var nobraukt un būtu miers no tā lifta vismaz vēlns. Kā tu dabūji pušumu? Nepareiz tāpavam bija pa mazu. Un tad augšpusē šitien sāka tāds neļaus pušumiņš uzradās, un tad viņš arī sāka. Tā kā no sākuma pēc tam jau uzlēja to zaļo briljantu virsū, to saucamie ziļonku, bet tur jau tas neko nedēļ. Ilgi jau tādu mācījāt braukt? Nē. Tiesības nav vajadzīgas? Nē. Vai kā ar alkoholismu tev ir bieži problēmas? Tas ir kāds 8-9 gadus atpakaļ. Tu dzēri, ja? Dzēri, jā, bet tas jau nebija šī novadiņā. Cik gados pamēģināji alkoholu? 17-18 gados. Un tad sāki, ja? Jā. Tagad vairāk nē. Kā atmeti? Uzskatīju, ka tas nav vajadzīgs. Visi iekšas bendēt, veselību un visu pārējo. Bet kā tu pie tādas slēsdien nonāc? Vai daudzi sabendē savu veselību un viņi turpina bojāt? Kā šajā dzer cilvēks ziemā, tad arī var nosaukt. Tas pie laba nepie nepievērt. Dzīvokļus nodzer, īpašumus nodzer. Pirmais līmenis. Kas tas bija tagad? Pie daktariem līdz pat 2 gadiņiem, pie daktariem tā kā gājām. Un Elīzē lika arī, līdz ar to, ka tie ēšanas traucēja, viņai lika arī, tā kā bija paredzēts tā kā podziņa likt vēdrā, kas ir podziņa, tas ir zondīte, ka barot ar špricīti caur vēderu. Bet es biju noteikti pret, jo es sapratu, ka reāli tad neēdīs caur muti, un arī caur, kad braucām pie speciālistiem arī, kas teica, ka, ka varbūt nav tas labākais, kaut vai ārsts uzskata, ka vajag, es biju diezgan pret. Un, viss tādas lielās pārbaudas, un tad vienkārši vienā jaukā dienā mēs tā kā sapratām, ka ne jau varbūt vešana pie tiem ārstiem atrisina lietas, bet strādāšana ar viņu atrisina lietas. Un veiksmīgi kaut kā, es pat nezinu, kā man atnāca kontakti par to, ka mēs šeit varam, ka saldo ir jumis, man neviens neko nebija teicis, bet caur mamām
ka ir saldū tāds jumis, kad vajag nākt uz šejieni, vajag darboties un veiksmīgi mums trāpījās tas projekts Kurzem visiem, kurā mēs apmeklējam tiešām šajā brīdī 4 vai 5 terapijas intensīvi. Un tas ir tas, kas, man liekas, ka Elīzei ļoti palīdz. Kas ir jumis? Jumis ir dienas pēc būtības, jā, funkcionāli. Tad pareizi nosaukumu nepateikšu, bet mēs viņu saucam pilnīgi, kurā mēs nākam uz terapijām. Kad tas pirmais gads Elīzes daudz bija šausmīgs, negulētas naktis, iemedzināšana uz rokām, stundu mīdzinu, pusotru stundu, pagaidu nekas prātās. Tas laik tikai uz rokām. Tāds smags gads bija, jā. Sos ciemati, viņi ļoti palīdz? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka vairāk viņi palīdz īpaši tiem mazākiem bērniem, kuri praktiski īsti vispār nesaprot, kas notiek, kāpēc viņš tur ir, kāpēc tā mamma nav vairāk, kāpēc viņa ir aizbraukusi, kāpēc viņa nebrauc man pakaļ. Es domāju, ka tas vairāk palīdz tādiem bērniem, kas ir no mazāki. Pamatskola, pirmsskola varbūt apmēram tā, bet, protams, arī pusauģu vecumā tas ir grūti. Tāpatās tev ir tā mazā cerība iekšā, ka varbūt kādu dienu kaut kas mainīsies vai kādu dienu viss būs savādāk. Protams, no sākuma ir grūti, es jau pati, kad sāku tur dzīvot, tas pirmais gads bija tāds, kad tu īsti nesaprati, kā tie citi bērni var uzticēties praktiski svešam cilvēkam. Tur iet mīļot viņu, tur, es nezinu, sēdēt klēpī, kā vienkārši. Es saku, no sākuma tas ir grūti, bet pēc tam jau tu pierodi, tu aprodi ar to visu un pieņem vienkārši. Pēc tam naudu ir? Man ir valsts sociālais pabalsts, saucamais pensija. Par ko? Par cik man ir invaliditāte. Cik liels? Agrāk bija 195, bet tagad par cik 31 eiro pielikt kļuva 226. Kā? To naudu, kas ir, nevar iztikt, nekā. Jā, pašam jāēt vēl, plus vēl tev dzīvnieks mājās jāuztur un jādod ēst. Kādu vēl drēbi jānopērk, tas nav reāli. Kā tev sanāk? Pa dienu es tā, pa cik pensija, kā ienāk 18. datumās tā, uz nedēļas noliek kāds 15, 20, 30. To nedēļu mēnesi tā knapinās. Bet tā naudu tas nav. Bet darbu nesmēģinies atrast? Ir mēģinājis, ir pat arī skolu pabeidzis Sivas, šitas pa marķieri. Kas tas ir Siva? Siva tas ir pie Jūrmalā, tas profesionāla vidusskola saucamā. Jā, un kādu dabūji savu profesiju? Marķētais. Preces, kas marķē. Kas tur bija jādara marķēt? Cenas sit klāt uz tām precēm, tad ir tulko un tāds lietas. Cik ilgi jāmācās tādu profesiju? Man bija pusgads jāmācās. Pirms tam tev nebija profesijas nekāda? Nē, nebija. Bija tāds, te vēl bija aprūpas centrs, tad bija Liepājas grobiņas novads, bet tur tāds 2-3 mēneši tas bija projekts viņiem, pa pavaru palīgu. Sanāca? Jā, bet tur jau nekāds nesastāds, neko tādu jau nedeva tā. Es šeit pat apmeklēju, es biju ļoti priecīga, kad ir psihologs pieejams. Sākumā nē, es biju kategoriski stipra mamma. Pirmie 2 bērni izaugsmā, es stipra mamma, visu varu. Beigās jau, kad es sapratu, ka nē, ir pat rāku, tad es gāju pie psihologu un lūdzu palīdzību, jā. Jo, vienkārši netik galā. Un tad veiksmīgi, jā, psihologs man ļoti palīdzēja. Tad kaut kādu mieru atrast, ceļu, arī par tām darba iespējām, kad man nav ko satraukties, kad pienāks laiks. Visādās jomās. Jūs te nestrādāt, ne? Ir tāda lieta, kad es tagad iešu uz darbu, ar 1. septembri sākšu strādāt kā deju skolotājs, bet tas nav pilnlaika darbs. Es noteikti arī vēl nevaru pilnlaika darbu strādāt, jā, jo Elīze vēl ir jāvada uz visām terapijām, ne visi darbi to saprot, un es tad nevarētu izvadāt viņam, ja man būtu pilnlaiks terapijas. Bieži nesmējās terapijām? Oi, mums ir skaitēs mums ir 5 terapijas šobrīd, 4 reizes nedēļā, jā. Kādām grūtībām tu saskaries, ka tu nav vecāki? Laikam vairāk jau tas
tas atbalsts, tāds vecāku atbalsts, bet tā vecāku mīlestība, viņa jau ir. Es tāpat uzturu kontaktus tagad ar saviem vecākiem un tāpat satiekamies, pavadam laiku kopā un viņi brauc pie mums ciemos, mēs braucam pie viņiem ciemos, viņi dzīvo ārzemēs. Un tā jau tagad viss ir tāds, tā gaisotne ir savādāk nekā viņi bija iepriekš. Viņi tagad katrs pats par sevi mēģina tikt galā ar savām dzīvēm, iet uz priekšu. Alkohols vairs nav tik ļoti liela sirdslieta, kāda viņa bija iepriekš. Par to es esmu ļoti priecīga un es lepojos ar saviem vecākiem tādā ziņā, kad viņi ir pārkāpuši pāri tam slieksnim. Tu esi viņiem piedevis? Man liekas, jau pirms kādu laiciņu jau. Es tā īsti nevaru pateikt tādu konkrētu laiku, dienu un datumu, kad es viņiem piedevu. Bet es domāju, jo vairāk es pieaugu, jo vairāk es sapratu tās lietas, izpētu tās lietas, varbūt kāpēc viņiem tā bija, kāpēc viņi tā darīja, kāpēc viņi tā nedarīja. Tāpēc, jā, es esmu viņiem piedevusi. Jā. Elīze man samainīja dzīvi, es izšķīros no vīra, un tad mēs sākām dzīvot ar šī brīža vīru kopā, tā jāsaka, viņš man liels atbalsts Elīzes audzināšanā, jo tas bija ļoti smagi. Es noteikti viņam pat nebūtu tik uz galā. Un tās naktis, kad neguli, tas jau ir, jā. Un tagad, tagad ir bišķiņ stabilāk, mēs esam, Elīze stabilāk, kad var iet uz darbs. Ir invaliditāte maksā mums sanāk 100 eiro, 106 eiro par invaliditāti kā tādu. Bet Elīzē netika noteikts, ka var būt tas asistents un dēļ tā es darbu arī nevarēju, kā lai es pasaku, viņa visu laiku bija jāpieskata. Es nevarēju pusotrā gadā palaist bērnu, tas bija neiespējami, jo viņai bija ēšanas traucējumi, viss, viņai bija uzmanības, viņa arī staigā tikai sākot pusotrā gadiņā, nevarēja. Sanās tas 106 eiro, jā, kas ir kā invaliditātes, bet nevis kā valsts atbalsts man kā mammai bija ļoti grūti, jo mums nepiešķir tieši to asistentu pakalpojumu. Viņai visu laiku ir vajadzīga uzmanība. Mums ir bijuši aizrīkšanās, pilnīgi no nekā pēkšņi aizrīkšanās kratam ar kājumu gaisā. Slimnīcā mēs 5-6 reizes regulāri esam, terapijas, viss. Ļoti imūnsistēma viņai ļoti zema bija. Man darbā neviens neņēma to arī tā. Un es arī pat netiecu uz to darbu. Viņai bija epilepsijas lēkmes dārziņā, neviens nemācāt ar tādu situāciju rīkoties. Kāda vispār plāna uz nākotni? Pagaidām it kā nav nekāds plāns, tā kā bija ielikts sludinājums internetā, pat Rimī un Maksimā, kad pat darbu tur. Pagaidām nav nekas tāds. Datoros es tikai tā, to, ko es protu, to, ko es neprotu, tur es nelienu iekšā. Ko tu proti? Daudz ko it kā. Tīklos iet iekšā un tādos, jau vajag profilu vajag uzlaust. Kādu profilu? Facebook vai draugus. Māk uzlaust? Kā tad? Kā tu dabū gatavu? To es labāk neteiks. Kad tu kāju nogrieži, tad ir fantoma sāpes. Nē, nav. Tikai tad, kad ir trešais prognozes tāds knudina. Tā, nē, nav. Kā bija uzzināt, ka tev griezīs nost? Tai brīdī man bija jau galīgi vairs vienalga. Tev sāpēja viņa kāja? Kāpēc tu vērsties pie ārstiem? Biju griezies no sākuma te Ventspilī. Man ielika slimnīcā, gribēja te ņemt nost. Tas bija 8. datums, bet gadu vairs nepateikšu, protams. Es no turienes pateicu, ka nē. Es aizbraucu uz Krieviju pie mammas. Un tur Krievijā paņēma noņēma. Pateikt tiem bērniem, kuri palikuši bez vecākiem, un tiem vecākiem, kuri atstājuši savus bērnus? No tiem bērniem, kuri ir palikuši bez vecākiem, noteikti to, kad nepadoties, kad nenolaist rokas, nedomāt par to, ka visa dzīve ir beigusies, kad tu nekas vairs nevari savā dzīvē vairs būt bez vecākiem. Nezinu, stāstīts vai parādīts vai kaut kā tā par to, cik ļoti lielu ietekmi atstāja uz cilvēku tas alkohols
Un varbūt ne tikai uz to cilvēku, bet uz tā cilvēka ģimenēm, radiniekiem, draugiem. Varbūt tādiem iemeslu dēļ, varbūt neviens neaizdomājas par to, cik īstenībā tas alkohols ir briesmīga lieta. Šogad pabeidzu pēdējo gadu medicīnas koledžā. Esmu neatliekamās medicīnas ārsta palīgs, strādāju uz ātrās palīdzības. Cik daudz izsaukumu ir saistībā ar alkoholu? Daudz. Bērnamā nokļuvuši bērni dēļ alkohola vecākiem. Es domāju, vismaz pusi. Noteikti 50%, es domāju. Tiem vecākiem, kas ir pametuši bērnus, es pat nezinu, man ir ko viņiem teikt, bet vairāk laikam jau to, ka viņiem ir arī jāsaprot tie bērni, ja viņi, piemēram, pēc kaut kādas situācijas ir varbūt uzlabojuši savu dzīves stilu. Lai viņi negaida no tiem bērniem, kad viņi tagad nāks pie viņiem ar atplēstām rokām, skries ar atplēstām rokām un, nezinu, bļaus mammu, tēti vai kaut ko tādu. Īpaši es domāju, ka tajā vecumā, kad kaut kāda pusauģu vecums no kaut kāda 12 līdz 16, tā varētu teikt, ka tajā vecuma grupā, manuprāt, ir tas grūtākais posms, ka to visu sagremot un pieņemt, ka tā ir noticis, ka nekas savādāk nebūs, ka nekas savādāk nemainīsies. Tu dzīvosi tādu dzīvi, tu būsi tādā situācijā. Un ka tev nebūs tie vecāki blakus tajā brīdī, ka tev praktiski ir jau jāsāk domāt par kaut kādu savas dzīves posma veidošanu vai nākotnes domāšanu vai, piemēram, nezinu, par izglītību vai kaut ko tādu. Nu, kad viņam vienam pašam jācīnās ir. Sev laiks, kā es teicu, vajag ļoti maz, un es patiesībā arī tā kā nē, kāpēc, jo es tiecos uz darbu, kā jau es vēl nepabeidzu to tēmu par to, ka tas darbs ir svarīga lieta, tajā brīdī, kad mēs bijām tikko sagājuši kopā un jauna dzīve, Elīzai, un tu esi mājās, tu vāc bērnu, darbā netiec, tad es sāku ražot, domāju tik ilgi, kamēr izdomāju, kaut kas jādara, kaut kā tā naudiņa jāpelna. Tad es sāku mēģināt gatavot mājās bumbas, vannas bumbas, mājražošanu nodarboties. Un veiksmīgi varbūt ar šo es esmu iesākusi kaut kādu kustību. Kuru rakstīt jūs bumbas? Vannas bumbas īpaši tev. Jā, Facebook mājaslapa. Tikai Facebookā? Jā, Facebookā, jā. Tāds mazais biznesīši, kas patiesībā pašā sākumā ļauj mums arī izdzīvot. Un tas sākums bija ļoti grūts, bet veiksmīgi tikām galā. Jūs sūtat to visu Latviju? Jā, es teikšu tā no sociālā dienesta arī. Es tā īsti neesmu saņēmusi nevienu piedāvājumu, nevienu atbalstu, kad man kāds pazinīt un pajautāt, kā jums palīdzēt. Vienīgais, ka es atradu pats šeit šo vietu, un šajā vietā šeit vēl mums vadītāji ļoti liels atbalsts. Viņi meklē iespējas mums māmām taisa grupu nodarbības arī, lai tā kā varētu padalīties ar tām savām ikdienas problēmām, lai varbūt kaut kāds kopējs risinājums varētu atrast. Jā, tas ir zelts šī vieta. Šitie darbinieki, tas ir domāts tie, kas dzīvo tie grupas dzīvokļi, viņi te mums palīdz. Drēbes izmazgāt, tad tur ir tie, kas ir sarkanais krusts, tad nāk no citurienes, kas mazgā drēbes, tad nāk mazgāties. Strādā viņi te tā. Tad tu gribētu, lai paliek, jā, viss šis? Protams. Jo šitas ir tas labākais variants, kas ir domāts, ja šitāda varianta nepastāv, tad mums ir vāks uz ezeru, praktiski var teikt. Jo, ja šis projekts nepastāv, citas dzīves vietas meklē, tas vairs. Un vienalga neko neatrastu citādāk, jo šis viss tas labākais variants. Bet tā tu neesi uz ielas dzīvojis, jā? Ir bijis nācies. Ko, tepat Ugālē vai arī? Nē, Liepājā. Kāpēc Liepājā? Tur arī bija dzīvojis. No sākam pie vieniem, pēc tam pie otriem, pēc tam trešie paņem izmet ārā, izliek. Ko tad citu darīs? Kā ir uz ielas? Ne pārāk labi. Ja sevišķi ziemas laiks, tas nav labs. Augsts. Noteikti līdz to, ka Elīze neaug, mums bija noteikti uzturbagātinātājs infantrīnī. Ļoti ap 300 eiro mēnesī tas bija, un finansiāli mēs to nevarējām pavilkt. Vienkārši nevarējām pavilkt gan braukt uz terapijām, gan arī šo uzturbagātinātāju pirkt.
bija ļoti krītis posms, jā. Elīze ir ļoti muzikāla, viņai ļoti patīk mūzikas terapijas un futbols. Dziedam kopā? Jā. Bet tad tu arī dziedi, nevis tikai es. Labi? Jā. 3, 4, un. Tu man ļoti nepatīc, vairs liels un cildīgs, kaut tu būtu lācītis. Dziedāsi? Jā. Un tad dziedam. Zaļu skainām pildīts, tad es tev tu pinkvainīti. Nebūs? Mēs šogad izlēmām, ka mēs mēģināsim laist futbolā. Uz pirmo nodarbībām 2 esam bijuši. Un Elīza ļoti mīl bumbu. Es pat nezinu, kāpēc, bet viņa mīl bumbu. Bet, kad aizjām uz nodarbībām, ir ļoti grūti iesaistīties tajā procesā, kāpēc viņa tā nesaprot, ko treneris saka. Viņa tā skatās, viņš pasaka, visi bērni dara, tad viņa tā novērā, un tad viņa mēģina iet līdzi, viņa pastāst, ko citam, un tad viņa dara pakaļ. To man jautājā, kaimiņi prasa, kad tu to visu paspēji? Tad ir tā, ka es to daru pa naktīm, parasti kaimiņi jau redz pa naktīm gaisu un deg, tā tad Kristīna taisa bumbas, vans bumbas, lieku kastītēs un sūtu projām, kuri pasūtīti. Mans sapnis, es ļoti gribu dzīvot laukos. Kopā ar Elīzu es vēlētos viņai radīt tādu lauku mierīgo vidi. Patiesībā es saprotu, ka sabiedrība ir vajadzīga, bet tādu lauku mierīgo vidi, lai viņa izaugtu tāda dabiska, mierīga, jo katrs cilvēks viņu reāli uzvelk. Viņi iet uz bērndārzu, viņi nāk mājās pilnīgi nesavācama. Arī terapijās, arī nākam uz nodarbību, terapijā saka, tu esi šausmīgi uzvelksies, tad mums strādā ar to, ka viņi nomierina. Kāda tev dienas kārtība ir te? Rīt pamožos aiziet, apmazgājās, un tad iet kafiju dzert, uzpīpēt, paēst. Tad tālāk dienas gaitā jau domā, ko darīt. Ja ir nodarbības, tā ir nodarbības, ja nav, tad jau var tālāk kaut ko izdomāt, vai izbraukt kaut kur, vai vēl kaut ko. Kāda ir mīļākā nodarbība? Makšķerēšana. Tur gan smadzenes nav jāpiepūlē, tik ņem, tik met, tik pludiņu iekšā un lai ķerās. Ir mums te televīzijas meistars, pie viņa var kaut ko tā, pa sīkumiem kaut ko var piehalturēt, bet tas ir tā. Ja tev būtu iespēja pagriezt laiku atpakaļ, uz cik tu gribētu pagriezt un kāpēc? Noteikti uz kādiem 20 gadiem atpakaļ pagrieztu. Tā būtu savādāk pavisam. Ko tu darītu? Tā es nebūtu tāds, tā kā šitādas grupas dzīvokļi, tā es būtu kaut ko citu darījis. Bērnams, kurā es dzīvoju, viņš vairs nepastāv tāds, kāds viņš pastāvēja tajā laikā, kad es tur dzīvoju. Viņš tagad arī ir izveidots tādās kā 2 SOS mājās, kur vienā mājā dzīvo no vienu vecumu grupu un otra vecumu grupu. Un tur praktiski ir viens tas pieaugušais, kas par viņiem tā kā gādā. Liela māja ar 2 stāviem apmēram, manuprāt, ir arī tādas. Ir arī vienstāvīgas, cik es zinu, bet tā praktiski, jā, tā ir tā kā tāda liela 2-stāvīga māja, katram savu guļamistabu. Praktiski varbūt kāds tur pa 2 dzīvo vienā istabā, bet jā, un tad tur tās vannas istabas, es tā vienreiz esmu iegājis tur iekšā, un tādas vannas istabas, un tāpat virtuve visu kopā ēstais, vakariņo. Un tā, plaša teritorija, kur spēlēties, nezinu, kas tur mazākajiem tur kaut kāda spēļu laukuma uztaisīti ir, vai lielākiem tur ārā varbūt basketbola grozs ir vai kaut kas tāds. Vairāk jau laikam tas laiks ar māsām, brāli. Lauku māju, kurā mēs dzīvojām. Tas viss pagalms, kotlešu cepšana no skaidām un smiltīm un nezinu, kas tur vēl. Kasieru spēlēšana, pārdevēju spēlēšana, pārģērbšanās. Mēs pat brāli pārģērbām, man liekas, par kaut kādu lelli vai kaut ko tādu, es pat neatceros. Bet tādas lietas, es nezinu, spilgtākā atmiņa vēl no bērnības. Ar ko viņi izšķiras, tas uzcīmēt no bērniem? Es īsti nemācēšu pateikt, jo, manuprāt, tajā bērnamā, kur es dzīvoju, mums tur jau bija tāda kā mājas sajūta, jo mēs jau tur visi bijām viens par otru un arī tāpatās. Vienīgais, tā atšķirība ir tāda, kad mūsu bērnamā bija tāda kā ēdama zāle, kurā bija pavārītes, kuras taisīja mums ēst, un tad mēs visi kopā devāmies vienkārši
jau sagatavot ēdienu ēst. Bet no šajās mājās tur ir vairāk tiešām tā ģimeniskā sajūta. Mācības stundas tajā brīdī, kad Elīzīte piedzima, tad bija viss trakākais, jā. Es reāli sāku ticēt Dievam. Es patiešām reāli sāku ticēt Dievam. Es līdz tam nebija tā. Es sāku ticēt Dievam, ka viņš ir speciāli atsūtījis tādu pārbaudījumu, lai es pārvērtētu savu dzīvi, lai es izvērtētu. Jā, tas bija kaut kas traks, liels. Elīze mums ļoti daudz ko iemācīja. Es līdz tam vārdu neteicu, es tevi mīlu, tagad es patiešām tādu vārdu saku. Mēs sākam rītu ar vārdu, es tevi mīlu, samīļojamies un sabučojamies, ko varbūt ar lieliem bērniem es tā kā neesmu darījusi, jā. Elīzē lielāks brālis un māsa, jā. Tā kā Elīze nav vienīgā. Jā, tas tāds grūtākais, smagākais un paļauties tikai sevi, jā. Cik es redzu šeit, meitenes, mammas, kas ir ar bērniem, ar īpašākiem bērniem vai funkcionāliem traucējumiem, teiksim tā, viņas ļoti introvertas ir, viņas neiet ārā, viņas nerāda. Man arī ir tā sevi, ka reizē gribās nolīst un nerādīties. Ilgu laiku mēs negājam sabiedrībā. Un man liekas, ka visas māmas tā ir, jo šeit arī nāks, skatos pilnīgi brīnos, šādi cilvēki uz ielas neredz. Kur viņi ir? Viņi tikai satiekās šeit, jumī. Un ļoti žēl, ka viņi neiet sabiedrībā, jo mums tā sabiedrība ir ļoti nesaprotoša. Skolas elementāri. Bērns bērnu dabīgi jau apsmēja par to, ka tev nav Nike kurpes, kur tad vēl iet runa par to, ka tu varbūt savādāk uzvedies, vai tev tur kaut kas savādāk ir, vai ne? Nedaudz nekā citiem, vai tu nerunā. Ļoti, manuprāt, ļoti pilsētā izteikti ir tādas veida mirgāšanās, nesaprašanās, lai arī tas tiek mācīts, bet man liekas, par maz skolā to māca. Man liekas, ar to ir jāstrādā daudz vairāk, jo pirmais mēs skolā nevis mācāmies izglītību, bet mēs iemācāmies par cilvēkiem būt. Un tā ir viena no svarīgākām lietām, ko, man liekas, vajadzētu runāt, sarunāties un stāstīt. Jā. Šodien ir plāni uz Usmu braukt. Kas tur labs? Pie draugiem. Un rīt no rīta tik mājās atpakaļ. Kā ko pie draugiem darīs? Braukšu tur ir lielais aizars viņiem. Es jau braucu uz turiem pārsvarā peldēties. Jo šitien jau te pagastā šeit, te nav kur. Labi peldi? Diezgan. Tas ir ātrums. Viņš tagad stāv uz bišķi lielāko ātrumu. Šis viss tas lēnākais. Tad ir bruņu robocis, ka viņš vispār lēni iet. Gaismas, pagrieziens, vēl viens pagrieziens, tauris, avārijas gaismas un ziemai pretslīde. Bišku vairāk lielāku varbūt ātrumu. Tā citādāk viņam neko nevajadzētu labot citu. Bet pat cik viņam ir uzlikts tāds, kāds viņam ir, tāds viņam ir. Tur neko nevar darīt viņam. Jo man par šito jāatbilda vēl praktiski 5 gadi. Pēc 5 gadiem viņš praktiski iedod ir atpakaļ. Nu, es sapratu to, ka tajā momentā es zināju, ka tētis kaut ko ir izdarījis. Jo es zināju to, ka tētis ir tajā, kad viņu uzrauga. Un ja es tur nokļuvu, tas nozīmē, ka tētis kaut ko izdarīja. To no vecākiem paņēmuši. Tu būtu vairāk sasniegusi vai mazāk būtu sasniegusi? Es domāju, ka es būtu mazāk sasniegusi. Kāpēc? Laikam jau vairāk tas audzinātāju un vadītājas darbs, tas ieguldījums, cik daudz viņi iegulda katrā bērnā. Un tāpat tās viss psihoterapeiti un viss ar tevi strādā, ar tevi runā, tev rāda, kāda ir normāla cilvēka dzīve. Viņa vispār nenāja. Viņai bija vārdi, ko mēs daži vārdi, tagad viņi runā teikumos, mēs katru reizi priecājamies. Atkal jauns vārds, atkal jauns. Un redzi, tu saproti visu nomēm lielamies. Tu saproti, ko viņi saka, jā. Tad ļoti iet uz priekšu mums attīstību. Ir laiks mums teikt. Čau. Ir laiks mums teikt. Čau. Jā? Jā. Ir laiks mums teikt. Čau. Ir laiks mums teikt. Čau. Vai ne? Labi. Sākam onkuļiem atā? Tagad vēl kaut kad, varbūt nākamgad, nezinu, kad viņi te bija ieplānojuši, tad dārs būs pašiem savs, kur varēs kādu kartupļu burkānu iestādīt. Kaut kā tā. Patīk dārs darbu? Nevisai. Es labāk tā, pasēžu labāk maliņā, pasauļojos, nekā kaut ko ravē.
Tev daudz draugi ir? Šiten grupas dzīvokļi nav pārāk daudz. Šitas kaimiņš, kas nāk no rītiem pie mums un no rīta 7 un 4 kafiju dzert. Tā nav. Pēc bērnam nav dzīves. Es nezinu, arī tas ir atkarīgs no tā, kāds pats tas bērns, kāda viņam tā domāšana, ja tu esi nospraudis kaut kādus savus mērķus vai izsapņojis kaut kādus sapņus, ja tu pēc viņiem tiecies un tā kā ļoti vēlies viņu sasniegt, tad tev viss izdosies vienkārši. Bieži ir bijušas tādas situācijas dzīvē, ka tev prasa, kur tev vecāki? Vairāk jau tas, manuprāt, ir skolas laikā. Tagad jau ikdienā īpaši kā pieaugušam cilvēkiem vai jau nerodas tas jautājums, kur tev vecāki, bet skolas laikā, protams. Un tu taisnīgi teici? Nē. Kāpēc? Es neteicu, ka man vecāki ir alkoholiķi, bet es vienkārši teicu, ka pamatskolā jau viss tāpat zināja, jo praktiski pamatskola mums atradās pāri ielai no bērnam. Bet vidusskolā es, man liekas, vispār teicu, ka man vecāki dzīvo ārzemēs, ja es nemaldos, jo, manuprāt, 12. klasē tikai apmēram 11. zināju, kad es dzīvoju bērnamā. Tad jā, bet es domāju, ka es noteikti nebūtu tur, kur es esmu tagad, ja es būtu, diemžēl, palikusi savā ģimenē, bet es tāpat mīlu savus vecākus. Mums katram savu vecāki ir tādi, kādi viņi ir, un mēs tur neko nevaram izdarīt. Viņi ir jāpieņem, ir problēmas. Katrs ar to tiek galā, kā grib, kā var, kā spēj. Man vecāki spēja tikt galā ar alkoholu. Kāds būtu tavs sapņu darbs? Kaut kādā noliktavā, kaut kādā veikalā. Ko tieši tu gribētu darīt? Es gribētu jau savā profesijā iet pa savu preču marķēri. Jo izmācījies, ir diploms, ir. Tikai darbu nekur nevar atrast. Ko tu jauniešiem gribētu pateikt? Ko es varētu viņam pateikt, lai netaisa tādas pašas kļūmes? Citai neko. Ko mums? Es nezinu, kur. Uztraukums, vai ne? Kurus versies vaļā? Šitā pusē. Varbūt ir kādi ieteikumi, kā mēs kā sabiedrība varam atbalstīt bērnus ar traucējumiem un viņu ģimenes? Audziniet savus bērnus, lai viņi pieņem, kad varbūt arī savādāk bērniņi, ne tikai kā visi. Un ja, piemēram, arī kāds uzvedās, piemēram, savādāk, nevis, rekā tur viņš šitā vai kaut kā tā, bet izstāstiet, ka jā, ir savādāk, bet tas nenozīmē, ka sliktāk. Vai saprast, piemēram, mums arī maza māsīca arī, bet viņi jau nedara tā, es saku, bet viņi savādāk domā, viņi nedomā tā, ka tu, ka lai pieņem, ka varbūt arī savādāk, jā. Tas būtu ļoti, ļoti liels atbalsts, man liekas, kāpēc? Mēs jau pieaugušie saprotam, bet bērni neprot, viņi neprot atšķirt, kāpēc tas tā ir. Vairāk runāt ar bērniem, jā.